Esiet sveicināti Latvijas Lauksaimniecības Universitātes atvērto durvju dienu tiešraidē. Šeit no Greznās Jelgavas pils, kur mājvietu sev radusi Latvijas Lauksaimniecības Universitāte, mēs turpinam iepazīstināt jūs ar plašajām un daudzpusīgajām studiju iespējām Latvijas Lauksaimniecības Universitātē. Sarunās ar dekāniem, ar studentiem, ar absolventiem mēs iepazīstinām jūs ar katru fakultāti. Atsevišķi 7 šādas sarunas mums jau ir bijušas šos ierakstus ļoti ātri un ērti. Jūs varat atrast LLU mājas lapā, LLU Facebook profilā un LMT Straumē. Šodien mēs tuvāk iepazīsimies ar veterināru medicīnas fakultāti pie manas studijā viesos, fakultātes dekāns Kaspars Kovaļenko. Kaspar, labdien! Labdien! Mēs aizkadrā Kaspars aicināja man doties ekskursijā uz veterināru medicīnas fakultāti. Es neatteicu, jautāju arī, vai skatītāji otru pusi ekrānam drīkst pievienoties mums šajā ekskursijā. Iebildumi nebija. Mēs arī esam sarunājuši Santu, kura mūs izvadās pa veterināru medicīnas fakultāti un šo to jau nedaudz pastāstīs. Santa mūs jau gaida, es ierosinu nekavēties doties ekskursijā. Un tad esam atpakaļ studijā uz tādu garāku un plašāku sarunu. Hei, mani sauc Santa, un šodien es tevi vadīšu virtuālajā tūrē pa veterināru medicīnas fakultāti. Veterināru medicīnas fakultāte ir viena no vadošajām Eiropas valstu veterināru medicīnas augstākās izglītības iestādēm. Turklāt šī ir vienīgā fakultāte Latvijā, kas piedāvā studijas, kuras beidzot tiek iegūta veterinārārsta kvalifikācija. Fakultātes pārziņā ir 3 institūti, kā arī LLU veterinārā klīnika. Studijas vienā no modernākajām klīnikām Baltijas valstī ietver 3 pamatvirzienus – vesela dzīvnieku organismu uzbūve un funkcijas, dzīvnieku higiēna un labturība, kurā uzsvars tiek likts uz anatomiju, histoloģiju un fizioloģiju. Otrs pamatvirziens ir dzīvnieku slimību diagnostika – ārstēšana, profilaksa un kontrole, kur specializējas klīniskajā un vizuālajā diagnostikā, patoloģijā un ķirurģijā. Savukārt, trešais pamatvirziens ir pārtikas un vides higiēna, ietverot tādus studiju kursus kā pārtikas infekcijas, pārtikas toksikoloģija un citus. Absolvējot fakultāti, darba iespējas ir plašas un daudzveidīgas. Veterinārijās klīnikās, pārtikas un veterinārās dienesta iestādēs, veterinārijās laboratorijās, zinātniskajās un mācību iestādēs, veterināro zāļu lieltirgotavās un aptiekās. Veterinārārsta diploms tiek atzīts un nodrošina darba iespējas ikvienā Eiropas Savienības valstī. Ja arī tu esi gatavs kļūt par veterinārārstu, nāc un studē veterināru medicīnas fakultātē. Paldies, Santai, par ekskursiju. Iespējams pēc šīs video ekskursijas jūs jau radāt atbildi uz kādu savu jautājumu. Pilnīgi iespējams jautājumu kļuva vēl vairāk par veterināru medicīnas fakultāti. Ja esat pieslēgušies šeit tiešraidēji, izmantojot LLU Facebook profilu, komentāros droši rakstiet sevi interesējošos un būtiskos jautājumus. LLU komandos tiem uzreiz arī sniegs atbildes. Kaspar, aizvadītā gada novembrī veterināru medicīnas fakultāte nosvinēja 100. Dzimšanas dienu, un ja ar citām fakultātēm mēs runājām par to, kā nozare ir mainījusies 10-20 gadu griezumā, tad šeit jau var runāt par gadsimtu. Kā tad ir veterināru medicīna izmainījusies 100 gadu laikā? Ļoti. Ļoti. Ļoti īsa atbilde ir tāda, bet principā, ja mēs tā skatāmies veterināru medicīna, ir dzimusi jau vairākā 100 gadus atpakaļ, protams, un kopā jāskatās kopā ar medicīnu, un tā nav no medicīnas arī atrauta nozare, bet, ja mēs tā skatāmies, pēdējos 20 gados, nu, principā jau kopš 2000. Gada sākuma, veterināru medicīnā ir bijis ļoti strauja attīstība, arī tāpat kā, nu, daudzās citās zinātnēs, bet kas ir diezgan tā, nu, izteikti redzams, kad ir mainījušais šīs te veterināru medicīnas paradigmas. Ja mēs līdz, nu, principā 90. Gadu sākuma runājām par veterinārārstu un var daudz iedomājas veterinārārstu, gumīniekos, lielie dzīvnieki, tas ir govis, fermas, kolhos, tad tas veterinārārsts vairs mūsdienās tāds neizskatās. Veterinārārsts ir kļuvis
vairāk medicīniskāks, zinātniskāks, tīrāks. Un visa šī te zinātne kopumā ir vērsta vairāk tiešām uz dzīvnieka, cilvēka un sabiedrības tādiem kopējiem labumiem un kopējiem iegūmiem. Bet mēs patinām vēl nedaudz atpakaļ, tas mēs izņemot šo te padomu laiku ārā, no veterināra medicīnā ir bijuši arī grūti laiki tajā pašā otrā pasaules kara laikā un arī brīvvalsts laikā veterināra medicīna tikai tikko sāk attīstīties. Tā kā tas vēsturiskais gājums mums ir bijis nu, diezgan garš un tā skatās tie septiņi posmi vai astoņi posmi, var skaitīt dažādi, nu, mūsu Latvijas veterinārā medicīnas vēsturē ir bijuši. Nu, un fakultātei vien mēs sākām Rīgā, tagad jau kopš 64. Gada esam Jelgavā. Un izskatās, ka šeit vēl kādu laiku arī paliksim. Nu, piestāvat jūs arī Jelgavai. Mēs ar citām fakultātēm runājām, jā, šīs te tehnoloģijas ienāk arī veterināra medicīnā. Kā tas apgrūtina vetārstu darbu vai atvieglo šīs te tehnoloģijas? Jāsaka, laikam tas studentiem apgrūtina mācīšanās procesu, jo informācijas apjoms ir būtiski palielinājies. Ja mums, teiksim, tāds Parčīnskis Oļģerts patologs bija nu, jau nelaicis. Viņš minēja to, ka viņa laikā bija trīs vīrusu infekcijas slimības, par kurām mēs runājām. Tagad mēs runājam stipri daudzāk. Mainās tehnoloģijas, viņas palīdz, un tajā pašā laikā, es saku, apgrūtina nedaudz dzīvi ar to, kad ir vairāk jāzina, vairāk jāspēj orientēties un nedrīkst apstāties. Visu laiku ir jāmācās. Un, principā, arī pēc studiju beigšanas veterinārā ārsta profesijā jāturpina mācīties. Tas ir bezgalīgs mācīšanās process, nu, kaut vai tāpēc, kad reizi 5 gados ir jāatjaunina sertifikāts. Tas arī ir viens no faktoriem, kāpēc ir jāturpina mācīties. Es biju izbrīnīts dzirdot, jo man kā cilvēkam no malas izdzirdot Latvijas lauksaimniecības universitāti likās, ka nu, tad lielākais konkurss ir uz lauksaimniecības fakultāti. Izrādās tomēr uz veterināra medicīnas fakultāti ir lielākais konkurss. Kādi ir tie ieteikumi, kas jāņem vērā tiem, kas vēlas iestāties šeit, nu, lai veiksmīgāk to izdarītu? Nu, protams, skolā svarīgi ir mācīties to pašu latviešu valodu, arī vispār valodas, jo, ja mēs tā skatāmies veterināra medicīnā latviešu valodā, mums ir salīdzinoši maz literatūras. Pārsā literatūra, kuru mēs izmantojam, tā ir angļu valodā, līdz ar to šīs angļu valodas eksāmens arī centralizētais būtu, vai nu, svešu valodas centralizētais eksāmens arī jānokārto. Matemātika, lai gan mums nav augstākās matemātikas studiju programmā, bet ar matemātiku ļoti daudz darba sanāk, kaut to rēģinot zāļu devas uz kilogramiem dzīvniekiem. Jā, tad arī, protams, jautājums par bioloģiju un ķīmiju. Šeit arī mēs it kā prasam šos te centralizētos eksāmenus vai arī atestāt atzīmi. Protams, arī fizika ir vēlams pastiprināt mācīties, nu, ar dabas zinībām aizrauties. Nu, es domāju, tas nevienam nav noslēpums, ka bioloģija ir veterināra medicīnas pamats, un ja mēs tā patinām nedaudz atpakaļ, tad ir bioloģija, un tad jau tāds specifiskāks nozars, kas ir medicīna un veterināra medicīna, kas jau skatās, kā šo te patoloģisko procesu ārstēt vai novērst vai nepieļaut. Gan arī minēja visus priekšmetus, sports, jā, teātra pulciņš. Ļoti vajadzīgs. Komunikācijas prasmes veterinārā ārstam ar klientu ir ārkārtīgi nepieciešams. Un mūsdienās tas vispār ir, mums ir Eiropas veterināro skolu asociācija prasa šīs te komunikācijas prasmes arī un vairāk studentiem mācīt. Un mēs arī cenšamies to studentam parādīt, šīs te problēma situācijas un kā no viņām tikt ārā. Jo veterinārā medicīnā lielākā daļa darba tomēr ir ar klientu, ne tik daudz ar dzīvnieku, kā ar klientu. Un es saku, mēs varam salīdzināt šo te ar tādu pediatriju, kad atnāk pie ārsta, atnāk bērna vecāks, šī gadījumā dzīvnieka īpašnieks. Dzīvnieks pats nevar pateikt, kas viņam pa problēmām. Un tad līdz ar to veterināra ārstam caur savām rokām, caur savu dzirdi, caur savām maņām ir jāsaprot šī te dzīvnieka problēmas, jāspēj nolasīt arī, ko saka viņam šis te dzīvnieka īpašnieks. Un tad jau uz tā diagnozi un jāpieņem pareizē šis te ārstēšanas protokols. Bet, protams, veterināra medicīna jau nav tikai par dzīvnieku ārstēšanu, mums ir arī citas vēl nozeres, bet par tādrušiem vēlāk mēs vēl parunāsim. Jā, es gribēju jautāt, ja cilvēkam patīk sunīši un kaķīši, vai tas ir pamats, lai iet studēt veterināru medicīnu?
Nu, es domāju, ka lielākajai daļai cilvēki patīk dzīvnieki, bet vai tas ir pamats, lai studētu veterināru medicīnu? Es domāju, ka jāpamēģina ir. Jāpamēģina ir, bet viennozīmīgi studenti jau studiju pašā sākumā saprot, ka veterināru medicīna nav tik daudz, kā dzīvnieku čubināšana, mīļošana, glaudīšana, tā ir medicīna. Mm. Medicīnā mēs redzam slimus, uz nāvi slimus dzīvniekus, mirstošus dzīvniekus, tas ir viss, un tas ir psiholoģiski ir smagi. Un daudzi cilvēki varot neiedomājas pirms nākšanas studēt veterināru medicīnu, kad ir jāskarās arī šādām grūtām lietām. Bet arī tas ir jāiemācās studiju laikā, un es domāju, tas cilvēkam nekādā ziņā nenāk par skādi. Cilvēks ar ikdienā mums nav tikai puķītes un pavasaris, mums ir arī rudens un ziema un arī sliktie laika apstākļi. Kādi ir tie virzieni, kur vetārsti darbojās? Minēja slimi dzīvnieki? Jā, jā mums lielos vilcienos mēs varam sadalīt ir klīniskās zinātnes un tad ir tās pārtikas zinātnes. Principā lielākā daļa tomēr studentu, kas pabeidz fakultāti, izvēlās strādāt šo te praktisko veterināru medicīnu, kas ir klīniskās zinātnes, tātad ķirurģijā, es nezinu, ginekoloģijā un tā tālāk. Bet ir arī viena tāds atzars, kas iet strādāt zinātnē, kas tiešām vairāk darbojās ar pētījumiem zinātniskiem. Pārtikas higiēna ir viena vēl liela tāda nozare, kurā arī veterinārā ārsts atbild par šo te drošo pārtiku un sabiedrības veselību. Tas ir tāds, nu, arī mūsu tāda darbs, kas mums jādara. Un tāpēc ir pārtikas veterinārais dienests, kur arī liela daļa šo te darbinieku ir, nu, beiguši veterināru medicīnas fakultāti un ir veterinārā ārsti. Bet, protams, arī šī tā klīniskā zinātnes vēl mēs varam sadalīt arī apakš nozarēs, ir, teiksim, kas strādā ar lauksainiecības dzīvniekiem, ir, kas strādā ar mīļdzīvniekiem, tad ar lolojuma dzīvniekiem, suņiem, kaķiem, ir, kas strādā ar putniem. Nu, mums sugu ir ļoti daudz, ja cilvēkiem mēs varam iedomāties, homo sapiens ir viena suga, tad veterināru medicīnā mēs runājam par daudzām sugām, mēs ārstējam visus izņemot vienu. To vienu mēs atstājam mediķiem, tur viņi ļoti labi ar to tiek galā, tur mēs netraucēsim, bet mēs tā kā cenšamies ar pārējām šī tā zīdītāju, un ne tikai zīdītāju, arī zivis arī veterinārā ārste, arī bites ārste. Tā kā ir, tas spektrs ir neiedomājami plašs. Kā jau tu minēji, jā, cilvēku ārste tikai cilvēkus. Jā. Vetārstiem vai studentiem faktiski ir jāiemācās viss par visiem dzīvniekiem? Nu, zīdītāji ir savā ziņā ļoti līdzīgi. Tātad, ja mēs salīdzinām cilvēku, paņemam cilvēku kā modeli, ja mēs salīdzinām cilvēku ar pērtiķi, tad mēs ļoti labi redzam uzreiz līdzības. Bet cilvēku var salīdzināt arī ar dzīvnieku, es atvainojos ar suni, ar āzi, ar govi, ar zirgu un tā tālāk pārējiem zīdītāji dzīvniekiem. Kur atšķirības sākās, tie ir, kas vairs nav zīdītāji dzīvnieki. Ar putniem ir stipri atšķirīga medicīna, ir zivīm. Kur vēl grūtāk, viņas kaut kā gaisu un ēlpo tik labi, ar ūdeni vairāk aizraujās. Un ar bitēm nekad neko nevar zināt. Mēs minējām jau šo te lielo informācijas daudzumu, kas nāk līdzi ar tehnoloģijām un šīs te daudzās sugas. Kā ir ar to studiju noslodzi? Studijas notiek katru dienu? Jā, studijas notiek katru dienu un noslodzi ir paliela. Bet nav tik liela, kā bija kādreiz. Viņa tagad ir vairāk, šīs te studiju vidi ir sakārtota un process ir normalizēts. Bet, principā, jā, 5 dienas nedēļā ir nodarbības, praktiskās lekcijas, mums ir arī praksis salīdzinoši daudz. Es mēģināju skaitīt, mums ir 1., 2. kursā, 4., 5., 6. kursā ir praksis. Un, principā, 6. kursa, 2. semestrs uz doto mērkli ir tikai praksi. Tā kā kopā apmēram no visu studiju laika aptuveni gadu students pavada praktiski strādājot klīnikās, pārtikas veterinārā dienestā un tā tālāk, nu, dažādošajās te prakses uzņēmumos, varam tā viņus nosaukt. Jūsu fakultātē ļoti daudz studē arī ārvalstu studenti. Kas ir tas, kas viņus vilina pie mums vai motivē pie mums mācīties veterināru medicīnu? Mūsu fakultātes veterinārā klīnika ir labākā, es varu droši pateikt, labākā veterinārā klīnika aptuveni 500 km rādiusā. Mums nav nekā ekvivalenta šeit tuvumā. Vēl viņus piesaist tas, ka mēs arī esam īves vai Eiropas veterināro skolu asociācijas atzīts biedrs. Pagājušajā gadā rudenī saņēmām šo te atzinumu.
Līdz ar to šis te diploms, ko iegūst veterinārārsts, nu, jaunais veterinārārsts no citas Eiropas Savienības valsts, viņš var šo te diplomu uzrādot savā valstī, iegūt veterinārārsts certifikātu un uzsākt praksi tur. Tā kā, nu jā, arī mūsu, arī Latvijas šie te veterinārārsti jaunie vai beidzēji iegūst to diplomu, var tātad iegūt certifikātu arī citās Eiropas Savienības valstīs, un tā nav nekāda problēma, kad viņš ir beidzis šeit pie mums. Bet ja tā skatās arī Baltijas, arī pārējās Baltijas valstīs, arī Lietuvā un Igaunijā, ir šīs te angļu valodā programmas, bet viņas katra ir vairāk tendēta uz savu reģionu, teiksim, Igaunijā vairāk uz Somiju, tad mēs vairāk, laikam, strādājam uz Vācijas tirgu un Vāciju un Skandināviju. Un, nu, studentiem šeit ir viss nepieciešams, kas vajadzīgs tiešām. Tā ir laba studiju vide, dienestu viesnīcas, labi pasniedzēji, pasaules līmeņu pasniedzēji, un, man liekas, neko labāku nevar vēlēties. Nu, ja šeit ir tā labākā klīnika, tad tiem, kuriem ir ļoti mīļš mājdzīvnieks, sunīts vai kaķīts, tad Jelgava ir izcila vieta, kur dzīvot. Perfekt. Perfekta vieta. Perfekt. Pasaulē ļoti, ļoti atšķirās starp valstīm attieksme pret dzīvniekiem. Dažās pat krasi vienā valstī šo dzīvnieku uzskata par svēto, citās to lieto uzturā. Kā Latvijā ir? Vispār ir interesanti, vispār Eiropā ir interesanti, un visu nesen tas sāku pētīt. Arī Šveicē joprojām ir atļauts suņus atsevišķos reģionos lietot uzturā un arī kaķus. Latvijā mēs to it kā nedaram. Bet tā attieksme pret dzīvniekiem pasaulē ļoti dažāda. Arī vienas valsts ietverā. Mēs iedomājamies, Latvijā ir cilvēki, kuri ļoti slikti izturās pret dzīvniekiem, krimināli sodām izturās pret dzīvniekiem, un ir cilvēki, kas ļoti, ļoti, ļoti mīli dzīvniekus, ļoti rūpējās par tiem. Tā kā tā vienā maisā likt un teikt, ka Latvijā ir slikti un ārzemēs ir labi, arī nevarētu. Latvijā mainās vispār tā attieksme pret dzīvnieku un dzīvību kā tādu mainās, jo mēs kaut kā esam iedomājušies, ka cilvēks ir kaut kas ļoti īpašs un pāri visam stāvošs, bet tā ir viena no dzīvnieku sugām. Mēs vienkārši esam spējuši, esam iemācījušies viens ar otru sazināties un viens otru ārstēt, bet mēs esam viena suga un viena no daudzām. Un izturēties slikti pret citām, kāpēc, par ko, ko viņi mums slikti ir izdarījuši. Un tādas pārmaiņas var tagad pamanīt, jā? Ļoti strauji. Tā mainās cilvēki tiešām domāšana. Pēdējā laikā arvien vairāk mainās. Mēs kļūstam humānāki. Kam it kā vajadzētu atvieglot vetārstu darbu? Jā, tā tas arī ir. Savā ziņā. Kādi ir tādi interesantākie pētījumi vai atklājumi veterināra medicīnā, kur piedalījušies ir LLU studenti? Studenti ir piedalījušies daudzos pētījumos. Principā, ja mums notiek zinātnisks projekts, mums nepieciešams students šim te projekta īstenošanā, mēs arī studentiem piedāvājam un daudz studenti arī piesakās. Pats es viens no tādiem produktiem, kurš piektajā kursā pieteicās vienā zinātniskā pētījumā un beigās disertāciju par to izstrādāju. Un tā nu te nu es esmu. Par ko bits pētījums? Par kampilobaktērijām. Es pamāšu ar galvu, ka es it kā zinu, kas ļoti, tas ir. Ļoti svarīgi, es atceru. Ļoti, ļoti svarīgs pārtiks infekcija ierosinātājs cilvēkiem un sastopams ir putnos un ne tikai. Uh-huh. Un tad mans uzdevums bija izpētīt šo te ierosinātāju pārtikas aprits ķēdē. Bet studenti jā, iesaistās zinātniskos pētījumos, un tā mēs skatāmies pēdējos gados, mums ir daudzi pētījumi bijuši saistīti tieši ar infekcijas slimībām, pārtikas infekcijām. Protams, ir arī klīniskie pētījumi par teiksim, dažādu protēžu implantu ievietošanu, teiksim, pulsējošie implanti asinsvados, ko mēs sākumā aprobējam uz dzīvniekiem, un pēc tam, lai šo te tehnoloģiju varētu pārnest tālāk uz cilvēkiem. Tā kā mēs izmantojam šos te mūsu mājas mīluļus, mūsu dzīvniekus, izmēģinot šādas te nākotnē cilvēkiem jau nepieciešamas lietas, nu, tas ir tomēr drošāk. Un drošāk un kontrolējamākos apstākļos to mēs varam izdarīt. Bet, protams, zinātne veterināra medicīnā neaprobežojas tikai ar šādiem epidemioloģiskiem un klīniskiem pētījumiem. Ir patoloģija, kurā pēta jau, nu, ne jau visi izdzīvo, arī kāds ir nomirs dzīvnieks, arī šeit ir pētījumi. Tiesu veterināra medicīna, kas arī ir atsevišķa nozare, kurā arī notiek pētniecība. Tā kā faktiski tās pētījumi jomas ir daudz un plašas, un ja mēs tā skatāmies pēdējos 20 gados, tādi lielāki pētījumi vai atklājumi, kas mums bijuši, ja kurā gadījumā jāsaka tā,
nav vairs lielo atklājumu laikmets. Tagad šie te atklājumi ir mazi un ļoti padziļināti un tādai plašai sabiedrībai grūti paskaidrot, ko tad mēs tur esam atklājuši. Bet ja tā skatās viens no pētījumiem, kurš ir rezultējies arī ar sekām, labām sekām, ir, teiksim, trakumsērgas apkarošana Latvijā, nu, kopš jau kādus gadus, četrus vismaz, Latvijā nav trakumsērgas. Pateicoties vienam pētījumam, paldies Edvinam Uruševskim, pateicoties šim pētījumam, mēs Latvijā esam izskauduši šo te trakumsērgu, tā kā, nu, ar to mēs nodarbojamies. Tev kā dekānam jautāšu, kā jūtas studenti, studējot veterināru medicīnas fakultātē? Ļoti labi. Ļoti labi, ja? Jā. Mēs arī uz sarunu esam aicinājuši vienu no studentēm. Es lūgšu uz brīdi tevi samainīties ar viņu vietām, jo vienmēr ir interesanti apskatīties no dažādiem skatu punktiem, gan no mācību spēku viedokļa, gan no pašiem studentiem, gan arī absolventiem. Un šodien pie mums uz studiju un uz sarunu piekrita atnākt studiju programmas veterināra medicīna 5. Kursa studente Zane Zvirgzdiņa. Zane, sveika, prieks tevi redzēt šeit. Sveiki. Kas tev pamudināja uzsākt studijas veterināra medicīnā? Ir tā, ka man visa ģimene. Lielākā daļa manas ģimenes ir veterinārārsti. Tu piespiedi tevi arī? Nē. Viņi pat centās atrunāt mani, jo viņi zina, kas tā ir pa profesiju un kas tur jādara. Bet tas bija, tā ir joma, kurā es izaugu, kurā es visu dzīvi biju. Bet man bija tāds jautājums, kas ir vēl, kas ir ārpus veterināra medicīnas? Vai ir kaut kas, varbūt, kas mani saista vairāk? Tāpēc es izdomāju tā kā pamēģināt kaut ko citu. Aizgāju pamācīties vienu gadu sanāca kultūras akadēmijā. Latvijā, tad tas man kaut kā nesaistīja, jo man pietrūk tā eksaktā zinātne bišķiņa. Tad es paceļoju pa pasauli, pastrādāju Amerikā, pastrādāju Anglijā, Londonā. Bet tomēr sirdī tuvāt joma veterināra medicīna un atgriezos šeit. Tā kā nenožēloju. Kas ir tas, kas tev visvairāk patīk šajās studijās? Studijās man patīk tas, ka nav rutīna. Tev katru dienu ir kaut kas cits, interesanti, tā visa vide ir ļoti interesanti, tas ir tā kā piedzīvojums. Tu ej tam visam cauri kā piedzīvojumā, tu saproti, tu iejoties kā detektīvs, tev ir jāatrisina lieta, kliniskais gadījums, jāatrod cēlonis, jāglāb dzīvība. Un tas ir, tam visam tev ir jāiziet cauri zināšanām, tev ir jāiegūst zināšanas, un kamēr tu iegūst zināšanas, pat personīgi gaudz, tu attīsties domāšanā, tu izdomā, ko tu vari, kā tu to visu varētu dabūt gatavu, un tas tā kā ļoti, ļoti interesanti, ne tikai profesionālā jomā, bet arī noderēs nākotnē. Ja tev būtu jāatbild, es tev došu atbildžu variantus. Studijas veterināra medicīnas fakultātē ir vieglas, normālas, vidēji grūtas vai neiespējams? godīgi sakot, neteikšu, ka nav, ir neiespējams, neteikšu, ka ir vieglas, ir diezgan grūtas, brīžiem tomēr ir tā sajūta, ka diezgan neiespējama un ka viss ir pietiek, ka es eju prom, bet tas ir tikai brīžiem, tikai reizes gadā vai kaut kā tā, bet tā viss ir interesanti, jo tajā brīdī, kad tu tiec tam visam pāri, tam grūtajam brīdim, tu tiec pāri tam grūtajām mācībām un tam stresam, tev ir tas gandarījums, ka tu to izdarīji. Tas nebija neiespējami, ka tas viss ir iespējams, jo tīpaši iepriekšējos gados studenti ir to paveikuši, kāpēc es to nevarētu. Ar šo es saskāros arī runājot ar citu fakultāšu studentiem, ka Jelgavas universitāte, Latvijas lauksaimniecības universitāte ir tā nu, vecāko kursu studentu iesaisti palīdzēt jaunāko kursu studentiem. Tu arī to izjūti? Jā, ļoti. Jā? It īpaši tas ir arī savā veidā mans ieteikums dzīvot kojās, jo kojās, it īpaši tajās kojās, kurās ir tava profesija dzīvo. Tur tu izjūti to atbalstu no vecākiem kursiem, viņi tev pateiks, nu, tā kā neiesprings, tas tikai pirmais gads, nākamais būs vēl grūtāks, tā kā nesatraucies. Vai arī viņi tev iedod kādus materiālus, no kā varbūt papildus pamācīties kaut ko klāt, tā kā liels atbalsts ir dzīvojot kojās,
Vai arī, ja tu esi ārpus studiju aktivitātēs, tu arī tur satiec vecākus kursus, kas arī tev atbilst. Mm-hmm. Tev izdevās arī studēt privātu praksē Zviedrijā, praktizēt privātu praksē Zviedrijā. Tur tas stāsts esot diezgan amizants, tu brauc pieskatīt suņus, bet beigās piedalījies āžu kastrācijā. Jā, pats sākums vispār dabūt prakses vietu ārzemēs bija pagrūti. Tur es ilgi meklēju, līdz man paziņa draudzene, kas bija studenta asociācijā, viņai veterinārs no Zviedrijas palūdza, vai ir kāds veterinārs medicīnas jomā, kas varētu pieskatīt suņus. Viņa pārsūtīja man e-pastu. Es izdomāju, viņš ir vetārsts. Es varētu gan pieskatīt suņus, gan braukt praktizēties. Aizrakstīja e-pastu un ļoti atsaucīgs cilvēks pretī bija. Viņš teica, ka suņus nevajadzēs tomēr pieskatīt, bet praksēs tev ņemšu. Un tā es aizbraucu, pamazām es sāku ar asistenta palīgu darbu. Tad viņš redzēja, uz ko es esmu spējīga. Un beigās jau iesaistījos un darīju diezgan patstāvīgi dažas lietas. Un piedalījos arī kā āžu kastrācijā. Tas arī bija interesanti. Mazo dzīvnieku klīnika, ja kas tā ir. Kur āžas tu īsti neredzi ikdienā. Zviedrijā tad suņus pieskatīt aicina vetārstus. Nu vispār tā. Viņi aicināja vienkārši studentus, kas varētu to izdarīt, bet tā man draudzene, viņa domāja, ka tas vajadzētu uz veterināro jomu tiem studentiem vairāk piedāvāt. Tas varētu viņiem vairāk interesēt. Tu jau minēji arī aktīvi esi darbojusies ārpus studiju projektos, un tas tev palīdzēja tikt pie darba vetaptiekā, pareizi, ja? Jā, iesaistoties ārpus studiju aktivitātēs, savā ziņā sevi parādi, tu esi kā staigājoši CV savā ziņā. Mm-hmm. Tu parādi, cik tu aktīvs esi, cik komunikables, un es satiku superīgus cilvēkus no Universitātes vetfonda organizācijas, un beigās kļuvu daļa no tā. Tā kā ritīgi ļoti noveicās. Un cik grūti ir apvienot kaut kādas ārpus studiju aktivitātes, mēs dzirdējām, slodze ir liela, studējot veterināru medicīnu. Jā, bet viss atkarīgs no prioritātēm. Man tas bija svarīgi, man tas bija arī diezgan ļoti arī mentāli nepieciešams, jo ja tu visu laiku esi fokusējies tikai uz studijām, tu var ļoti vienkārši izdegt. Un tāpēc man vajadzēja kaut kur ārpus studijām iziet, lai tā kā uzelpot, un tas bija mans glābiņš. Prioritātes un savu laiku plānošana, jā. Es esmu dzirdējis šeit jau vairāk kārtīgi no studentiem. Jā. Ar to var izdarīt daudz. Paldies, Zana, par sarunu, ka piekrīt šeit atnākt un padalīties. Mēs paturpināsim ar vēl kādu šajā gadījumā jau absolventi. Esam Zoom tiešraidē sazvanījuši studiju programmas veterināru medicīnu pagājušā gada absolventi. Ieva Līva mums ir pieslēgusies no automašīnas, kā izskatās. Jā, labdien! Sveika, mēs dzirdam tevi un varam arī aprunāties. Kā sākās tavs ceļš veterināru medicīnā? Kas tevi pamudināja uzsākt studijas? Es jau ļoti agrā bērnībā nodarbojos ar jāšanas sportu. Un attiecīgi zirgi bija visapkārt, dzīvnieki bija visapkārt. Tas kaut kā pamudināja, teiksim, es arī redzēju tādas elementāras manipulācijas, pirms braucu uz stāli veterinārārstu, un tas vienkārši kļuva ļoti interesanti. Un plus vēl gribējās to visu, teiksim, tā bija doma studēt medicīnu pēc vidusskolas pabeigšanas, un tad, nu, tā kā pieteicos gan cilvēku medicīnai, gan veterināru medicīnai, bet saprotu, ka veterināru medicīna ir īstā profesija, un, nu, jau es esmu absolvējis, jau gadu strādāju, tā kā, jā. Un tu jau minēji, jā, zirgus un lielos lauksaimniecības dzīvniekus nebija bail sākumā? Nē. Tā kā ir pierasts, tā kā jā, ir zirgiem, tu jau tā kā aprodi ar to lielumu un ātrumu un viņu ķermeņu valodu, tā kā nē, nav bail. Tu savu studiju noslēgumu darbu veici arī saistībā ar govīm. Par ko tas bija, ko tu pētīji tur? Man bija, principā, mans gala darbs bija pie tagadējā dekānā asociētā profesora Kasparu Kovaļenko. Es rakstīju, teiksim, aprakstīju fermas
analīzi, analizēja menedžmentu, labturību, veterināru, medicīnisko pieju, ārstēšanu, terapiju, ķirurģiju, rakstīja tādu kā lielu analīzi, kas, teiksim, veicu tā kā fermas analīzi, devu viņiem atpakaļ ieteikumus, salīdzināju to ar literatūru, un attiecīgi saimniecība varēja to izmantot kā tādus ieteikumus, lai uzlabotu saimniecībā dažādas lietas, jo vienmēr tā, kad tu strādā saimniecībā pats, nevienmēr tu redzi tos mīnusus, jo tu it kā tā kā esi apredzis ar to apkārtējo vidu un visu pārējo, un tāpēc ir labi, ka atnāk dažreiz kāds no malas veterinārs pasaka, klausies, tev tur govīm ir par maz dzirdnis, vai varbūt vajadzētu darīt citādāk, vai noteiksim iesaka kaut kāds risinājums, problēma risinājums un tādā veidā. Tas arī bija mans galdarbs. Tu jau minēji, ka gadu jau strādā. Kas ir tas, kas tev patīk savā darbā? Man patīk tas, ka katra diena nav vienāda, ir ļoti, nu nav rutīna, teiksim tā. Un līdz ar to katru dienu ir ļoti interesanti iet uz darbu. Nav tā, ka es pamostos, domāju, ai, atkal kādējā darba diena, bet domāju un analizēju tāpat. Manuprāt, arī veterināra medicīna nekad nebeidzās pēc, piemēram, darba laika. Veterināra ārsti tie, tas ir tā kā dzīvesveids vairāk. Nu, tā man šķiet vismaz man tā ir. Un, nu jā, un tad es strādāju ar lielajiem dzīvniekiem, pārsvarā arī ar maziņajiem, bet pārsvarā ar govīm, jā. Nu, ir ļoti interesanti strādāt par veterinārārstu, ļoti interesanti. Ja ir aicinājums un jūt, ka patīk medicīna un patīk tie dzīvnieki un gribas palīdzēt, protams, ir jāsaprot, ka ir visādas puses, jā, ir gan tā pozitīvā puse un arī tie negatīvā puse un, teiksim, ir arī tie jāpiedzīvo visādi emocionāli brīži. Nu, to jau ar laiku, to jau fakultāte iemāca. Vai studējot, tev arī bija brīži, kad likās, ka jāiet prom, jāstudē kaut kas cits? Nu, es nevaru iedomāties sevi nekādā citā profesijā, tas ir viens. Otrs, protams, bija brīži, kad likās, kad kā es nolikšu to eksāmenu, vai tas ir tik grūti iemācīties to apjomu, bet tad tu kaut kā saņem sevi rokās, kā jau iepriekšējā studenta teica, tu tā kā domā, kāpēc viņa var izdarīt, un es nevaru, jā. Mm-hmm. Un tad tu vienkārši lasi, vienkārši ņem un iemācies un izdari to. Paldies, Ieva, ka piekriti šai sarunai, lai drošs turpmākais ceļš. Jā, paldies jums, jā. Mēs esam Zoom tiešraidē sazvanījuši arī Ievas kursa biedru, arī studiju programmas veterināra medicīna absolventu Gustu Indānu. Gust, sveiks! Sveiki! Gustu arī pagājušajā gadā absolvēja veterināra medicīnas fakultāti. Kas bija tas grūtākais un reizē arī interesantākais studējot veterināru medicīnu? Nu, protams, nevienam nav noslēpums, ka medicīnas studijās tas apgūstamais vielas daudzums ir pietiekami liels, un arī, teiksim, salīdzinot ar vidusskolu, tad es pārbaudes veidu biežums regularitāte ir krietni lielāka. Noteikti grūtākais bija, pēc vidusskolas absolvēšanas bija pieredze tieši pie šī apjoma un pie intensitātes, bet ar laiku, es domāju, ka ar pirmo semestri diezgan ātri jau saprot, kas un kā. Interesantākais noteikti studiju procesā bija tas, ka liels uzsvars tiešām tiek likts uz šo te praktisko apmācību. Jau sākot ar pirmo kursu ir šīs te praktiskās uzdevības anatomijā, fizioloģijā, histoloģijā, un līdz ko tie pamati ir apgūti, tad jau notiek darbs fakultātes klinikā, stacionārā. Pirmā patstāvīgā praksa ir jau otrā kursa beigās, kur cilvēkiem, studentiem ir pirmā iespēja ļoti daudziem tieši nonākt klīnikas tajā reālajā dzīvē, un viss beidzās ar sestā kursa rotācijas praksa, kur kā dekāns jau minēja, veselu pusgadu mēs pavadām tikai tīri mācoties šīs te praktiskās iemaņas visās disciplīnās. Mācības, protams, aizņem ļoti daudz laika, bet menedžējot savu laiku, man izdevās apvienot gan ar darbu, specialitātē jau sākot ar otru kursu, gan izdevās darboties arī pašpārvaldē un šajā tā saukto lielisko līgā, kas ir apvienība, ko sastāda studenti no visām fakultātēm,
kas tad dodas gan uz šādiem pasākumiem, kā teiksim, atvērto durvju dienas, gan uz izstādēm Ķipslā, gan uz skolām un iepazīstina jauniešus, kā ir studēt mūsu universitāti. Tur noteikti lietā tika liktas komunikācijas prasmes. Mēs sarunā ar dekānu arī apspriedām to, ka vetārstam faktiski ir vispirms jāstrādā ar dzīvnieku īpašnieku un tikai tad ar pašu dzīvnieku. Piekrīt tam? O jā, kā dekāns minēja, tāda lielāko tiesa darbs ar klientu aizņem tik pat vai pat vairāk laika nekā ar pašu pacientu. Un dzīvnieku īpašnieki ļoti novērtē to, ka veterinārārstam ir ļoti labas komunikācijas prasmes, ir ļoti svarīgi izstāstīt dzīvnieku īpašniekam, teiksim, par klīniskās izmeklēšanas atvedinājumu, par medikamentiem, kādi tiek lietot, kāpēc, ko mēs varam sagaidīt. Ja tiek veikti kādi izmeklējumi diagnostiski, attiecīgi rezultāti un to interpretāciju, tieši tikpat svarīgi ir mācīt ievākt anamnēzi no dzīvnieku īpašnieku, jo, diemžēl, mūsu profesijā pacients, nu, ja vien nav kāds ļoti advancēts papagails, viņš pats tev nepastāstīs, kas viņam sāp un kur tā problēma, kad viņš sākas. Un tad pirms darba uzsākšanas primārais, protams, ir ievākt anamnēzi un saprast, ar ko mums ir darīšana un izvirzīt diferenciālu diagnozes. Un, kā jau Zana teica, tas ir tiešām tāds izmeklētāju darbs, uzdot pareizos jautājumus, saņemt pareizās atbildes. Un, jā, es uzskatu, ka tikai laba komunikācija var novest pie labiem rezultātiem ārstēšanā. Šīs prasmes attīstīja arī universitātē, gan esot sociāli aktīvs pašpārvaldē, gan lielisko līgā, un galu galā arī komunikācijā ar pasniedzējiem eksāmeniem mutiski. Un, es domāju, ka pēc 6 gadiem universitātē komunikācija ir diezgan labā līmenī viennozīmē. Tu pirms uzsāki studijas veterināra medicīnā svārsties starp medicīnu un veterināru medicīnu. Kas lika tev pieņemt lēmumu tomēr studēt veterināru medicīnu? Jau kopš bērnības man ļoti interesēja dzīvnieki. Es domāju, kā jau praktiski visus mūsu bioloģija, anatomija un visu savu bērnību es pavadīju Jelgavais, pats esmu Jelgavnieks. Līdz ar to iespēja studēt tieši dzimtajā pilsētā bija ļoti nozīmīga. Nozīmīga puse šim lēmumam. Līdz studiju uzsākšanai visu savu bērnību es biju pazīstams ar vairākiem veterinārārstiem. Un tie bija gan mani kaimiņu dārzā, kā izrādījās ar laiku, es bērnībā to nezināju, kā arī mani draugu vecāki. Un tad es tā atceros, ka es bērnībā domāju, tie tādi forši zinoši cilvēki, un es arī tā gribētu būt. Ja vidusskolā, teiksim, līdz vidusskolā es vēl mazliet svārstījos, tad 10. klasē es izvēlējos novirzēm ar ekspertajām zinātnēm, un tad jau bija skaidrs, ka īsti variantu citu man vairs nav. Un veterinārās diplomas paver ļoti plašas iespējas darbību, un kā veterinārā ārstis tu vari strādāt gan ar, teiksim, lauksainiecības dzīvniekiem, gan ar mīļdzīvniekiem, pat eksotiskajiem dzīvniekiem, var arī būt šajā miksētajā praksē, teiksim, kā Ievas gadījumā, bet veterinārā ārstis darbība ir vitāli nepieciešama arī pārtikas un veterinārās drošības lauciņā, laboratorijās, zinātnē, akadēmiskajā vidē, tā kā iespējas ir tiešām ļoti daudz, un pēc apsolēšanas katrs var izvēlēties savu ceļu ļoti brīvi pēc saviem ieskatiem un tālākās tās profesionālās darbības. Gusta, studiju noslēgumā tavs noslēguma darbs bija izveidot kaķim pakaļkāju protēzes, kas bija pirmā šāda veida operācija Baltijas valstīs. Pastāst varbūt vairāk par šo noslēgumu darbu. Jā, tad noslēdzot 6 gadus studijās, ir jāuzstājas rotācijas prakses atskaits darbs, kas varbūt arī, piemēram, klīniskais gadījums, kā manā gadījumā. Un man radās iespēja izstrādāt operācijas plānu un kopā ar kolēģiem veikt līdz šim unikālu operāciju tiešām, kuras pilnais nosaukums ir bilaterāla, transtibiāla, perkutāna, intraosteāla protezēšana kaķim pēc pakaļkāju amputācijas traumas rezultātā. Īsumā par to, ko tas vispār nozīmē. Tātad bilaterāls nozīmē abas puses, tātad abas kājas, transtibiāls norāda kaulu, kurā tiek implants ievietots, un intraosteāls un perkutāns nozīmē, ka implantu mēs ķirurģiski ievietojam kaulā, un ir šī implanta daļa, kas ir ārpus mīkstajiem maldēm un ādas. Un tad pie šīs daļas mēs piestiprinām eksoprotēzi, jeb šo te zābaciņu saucamu,
Un kaķītis, kas bija mūsu pirmais klīniskais gadījums, ir vārdā Reja, un viņas stāsts bija visai smags, jo, sticamāk, kaķītis bija zaudējis pakaļkājas iekrītot mednieku lamatās, un mājās pārradās ar tādu smagu traumu, ka pakaļkājas, diemžēl, vairs nebija iespējams glābt. Bet dzīvnieku īpašnieca Zanda nebija gatava padoties, un mēs uzsākām plānošanu. Pēc konsultācijas ar ārzemju kolēģiem, ko pēc tam man arī izdevās decembrī paviesoties mēnesi, mēs izstrādājam operācijas plānu, implantu dizainu un ķērāmies pie darba. Un ļoti iepriecināja tiešām tas fakts, ka pēc smagā darba, kas bija pusgada garumā, un pēc sarežģītās ķirurģiskās manipulācijas un operācijas un atkopšanās perioda, tiešām šī operācija bija veiksmīga, un šeit attēlā arī redzam, ka ir Rejas pirmie soļi, kas ir šeit pat mūsu fakultātes klinikā, kur noņēmām rentgenā redzamos rāmjus, kas aizsargā līdz šim implants, un tad šis bija tāds, tāds patiesības mirklis, būs vai nebūs, un tiešām prieku lielu sagādāja tas, ka operācija bija veiksmīga, un kaķis tiešām varēja uz visām četriem kājām pārvietoties. Šeit attēlētās redzamās eksoprotezītes ir zābaciņi, tādi apzināti nelieli, lai kaķītim būtu lielāka pieresti. Un šobrīd mēs izstrādājam implantus nākamajai operācijai kaķītim vārda Leo, kas kam ir diezgan līdzīgs stāsts. Un mēģināsim ar, tad ar jauniem implantiem, jauniem noteikti uzlabotiem implantiem, veikt arī atkārtot šo operāciju, un nākotnē es tiešām vēlētos vairāk specializēties tieši veterinārās ortopēdijas lauciņā, jo es uzskatu, ka kustība brīvība dzīvniekiem bez ierobežojumiem, bez sāpēm, tas ir viens no galvenajiem dzīvnieku dzīves kvalitātes rādītājiem. Un viens no maniem darba aspektiem bija tiešām arī salīdzināt, izmantojot zinātnes izstrādātu aptauju, salīdzināt, kāda dzīvnieku dzīves kvalitāte pirms un pēc protezēšanas, un viennozīmīgi tā bija stipri uzlabojusies. Mērķis šodien ir nākotnē padarīt ķirurģisko ekstremitāšu protezēšanu pieejamāku gan piedāvājumu, gan finansiālā ziņā dzīvniekiem. Dzirdot šo stāstu, nav vairs jautājumu, kāpēc veterināra medicīna ir jāmācās 6 gadus un patiesībā vēl vairāk. Paldies, Gust, ka piekritī šai sarunai un padalījies ar šo savu pieredzi, lai veicas turpmākajos pētījumos un darbā. Jā, paldies, labi. Mēs aprunājāmies ar absolventiem, bet svarīgi būtu arī uzzināt, kā jūtas jaunie studenti. Un mēs esam sazvanījuši programmas veterināra medicīna otrā kursa studenti Baibu Jermolājevu. Baiba, sveika! Sveiki! Otrais kurs ir veiksmīgi nolausts, droši vien tā var. Tūlīt būs vēl nav. Vēl nav. Vēl eksāmeni priekšā, jā. Nu, kas tad eksāmeni? Gan jau viegli paies. 2 gadus tu esi studējis jau veterināru medicīnu. Kāda iespēja līdz šim? Ir bijis diezgan traki, bet ir sarežģīti, bet ir ļoti, ļoti interesanti, viennozīmīgi aizraujoši un dot tādu iedusmu studēt tālāk. Kā tu jau laicīgi zināji, ka vēlēsies studēt veterināru medicīnā, vai tas bija tāds pēdējā mirkļa lēmums? Tas noteikti nebija pēdējā mirkļa lēmums. Man bija tā, ka es izvēlējos studēt, es zināju to, ka studēšu veterināru medicīnu jau kopš 6. klases, kad vēl nav sākušās egzaktās zinātnes, kā bioloģija, piemēram, 8. klasē, bet es jau 6. klasē zināju, ka 8. klasē es mācīšos bioloģiju, lai 9. klasē varētu iet uz bioloģijas olimpiādi. Un mērķi piepildījās, mācījos cītīgi, gāju uz olimpiādēm, 9. klasē dabūju olimpiādē 2. vietu novadā. Un tālāk aizgāju studēt ģimnāzijā, mācīties ģimnāzijā un zināju, ka arī tur man vajadzēs egzaktās zinātnes, lai es tālāk varētu iet uz universitāti. Tāpēc arī tur cītīgi mācījos ķīmiju un bioloģiju, lai varētu iet uz olimpiādēm. Atkal bioloģijas olimpiādē es ieguvu visus 3 gadus 2. vietu novadā, augstāk netiku, bet cītīgi mācījos un tas ir viennozīmīgi palīdzējis man tikt arī universitātē. Jo atzīmi dēļ, eksāmeni dēļ, es arī tiku pie stipendijām pirmajā semestrī. Un tas viennozīmīgi ir ļoti palīdzējis arī studijām, jo ir vieglāk mācīties, ja ir spēcīgi pamati.
Nu, ļoti mērķiecīgi. Tu otrajā kursā arī jau esi sākus praktizēt. Pastāsti vairāk par šo. Praksē es vienmēr esmu mēģinājusi iegūt to papildus praksi, nevis tikai studēt, studēt mācīšanās pēc un būt teorētiķis, jo jau ģimnāzijā es esmu ēnojusi veterinārā ārstus, braukusi līdz uz izsaukumiem un vērojas darbu, lai tiešām pārliecinātos, kā tas ir un vai tas ir tas, ko es vēlos darīt. Arī ir bijusi praksē Amerikā, kad es biju Amerikā kādas pāris nedēļas un tur arī izdevās ēnot veterinārās tur paskatīties uz veterināro darbu no citas puses, kā ir citās valstīs. Un šobrīd ir sanācis tā, ka strādāju Lādes piena, kas ir piena lopkopības uzņēmums par veterinārārstu asistentu, lai iegūtu praktiskās iemaņas, jo šobrīd tad praktiskās iemaņas universitātēs iegūšu ļoti daudz, 3. un 4. kursā un arī pārējos kursos, bet šobrīd, lai iegūtu kaut kādu pamatu, es mēģinu strādāt savā jomā jau šajā uzņēmumā. Nu, ņemot vērā, ka tu salīdzinoši nesen, pirms 2 gadiem uzsāki studijas Latvijas Lauksaimniecības universitātes veterināru medicīnas fakultātē, kādi ir tie tavi ieteikumi, ko studēt jaunajiem studēt gribētājiem jāņem vērā, ko varbūt izdarīt jau laicīgi, lai pēc tam ir vieglāk? Noteikti daudz vieglāk dzīvē būs, ja nākot uz veterināru medicīnas fakultāti cilvēks sapratīs, ka veterināru medicīna nav tikai dzīvnieciņa, kā lielākā daļa uzskata nākot šo fakultāti, bet ir jāsaprot tas, ka tā ir medicīna un dzīvnieki. Līdz ar to tam ir nepieciešams diezgan liels pamats un gribas spēks, lai gribētu šo studēt, jo medicīna tiešām ir lielākā daļa veterināru medicīnā un dzīvnieks ir tāds, cilvēki parasti ir pieredzējuši pie dzīvnieka kā mīļa un jauka kaķēniem un kucēniem, bet jā, medicīna ir diezgan nopietna lieta un pamats, tāpēc šīm te eksaktajām zinātnēm pirms universitātes uzsākšanas ir diezgan liela nozīme, lai ar to sāktu savus pamats veterināru medicīnā. Liels paldies, Baiba, par šo sarunu. Nu, lai veic tad, nu, tajos eksāmenos un tālākajos studiju kursos. Paldies! Paldies! Studijā tikmēr ir atgriezies fakultātes dekāns. Studenti un absolventi taisnību stāstīja vai kaut kur sameloja kaut ko? Nedzirdēju nevienu vietu, kur sameloja. Liekas, ka jā, viss bija kārtībā. Fakultāte piedāvā arī studijas maģistratūrā pārtikas higiēna programmu. Un arī pats esat specializējies pārtikas un vidas sabiedrības veselības lauciņā. Ko apgūst studenti šajā programmā? Nu, pārtikas higiēna, manuprāt, es domāju, ka lielākai daļai cilvēki strādā pārtikas ražošanas uzņēmumos, pārtikas kaut kā iesaistīt pārtikas apritē, un kuriem ir augstāka izglītība, vajadzētu šo te programmu patiesībā mācīties, vajadzētu apgūt šo te 1,2 gadus, kuro laikā mums ir pārtikas infekcijas māca cilvēkiem, pārtikas aprites kontroli, pārtikas toksikoloģija un tā tālāk. Viss tātad students 1,2 gados iemācās visu par drošu pārtiku. Nu, cik man visu var iemācīties. Lielāko daļu par drošu pārtiku. Un pēc tam šāds te cilvēks nonākot jau ražošanas uzņēmumā, viņam nav jautājums par to, kāpēc mēs nevaram kotletu no zemes celt un likt uz burgera, vai kāpēc mēs nevaram kaut vai cepumu no zemes celt un dot cilvēkam ēst. Par to vairs tāds absolvents vairs par šādām lietām nedomā. Tas 5 sekundžu likums tiek apgāsts. Jā, tieši tā. Un, protams, arī daudz citas pārtikas infekcijas, par kurām varbūt citu studiju programmu ietverā mazāk runā. Veterināra medicīnā par to runā viennozīmīgi un arī pārtikas higiēnā. Tāpēc mums galvenokārt šeit cilvēki, kas nāk studēt pārtikas higiēnu, ir cilvēki, kas beiguši lauksaimniecības fakultāti, pārtikas tehnoloģijas fakultāti,
Es nezinu, nu, tie biežākie, kas visbiežāk pie mums nāk, nu, no citām fakultātēm arī, protams, var nākt pie mums studēt. Bet nu, tie ir cilvēki, kuriem ikdienā būs nepieciešama darbošanās ar pārtiku, tātad drošas pārtikas ražošana vai iesaistīties šādai pārtikas aprites ciklā kaut kur. Kaspar, kādā no intervijām tu esi teicis, ārsts ārstē cilvēku, bet veterinārs ārsts cilvēci. Jā, to Pavlovs teica. Tu viņu citēji viņu. Varbūt drusku plašāk par šo te. Jā, šis nu, leģendas vēsts, ka to teica Pavlovs, es pats nebiju klāt un nedzirdēju. Varbūt arī kādu vēl. Jā, varbūt citēji. Viņš citēja vēl kādu citu, jo es Azerbaidžānā dzirdēju vēl citu versiju, kad kāds cits zinātnieks to ir teicis. Bet principā, jā, ir šāds te termins par to, kad ārsts ārstē cilvēku, veterinārs ārsts ārstē cilvēci. Tas ir tas jautājums par pārtiku, par drošu pārtiku, par visu šo te pārtikas apriti un arī liels uzsvars ir arī uz šīm te zoonozēm vai uz infekcijas slimībām, kas ir kopīgas cilvēkiem un dzīvniekiem. Jo mēs arī tagad esam nonākuši uz tādā interesantā laikā, Covid mums apkārt plosās, un šī arī patiesībā ir viena no zoonozēm, kas ir pārlekusi potenciāli no sikspārņiem uz cilvēku un nostabilizēsies cilvēku populācijā, bet izstāst, ka viņi arī no cilvēka iet tālāk. Viņi arī nonākusi tagad Nīderlandē kažogsvēru saimniecību ūdeļu fermā, ir arī kaķos, mēs zinām, ka šis te pats vīrus var vairoties arī suņos, potenciāli vēl arī citos dzīvniekos. Tā kā šīs te zoonozes ir tas cilvēces jautājums. Tas, ko es sākumā teicu, cilvēks ir viena no daudzām sugām. Un šīs te infekcijas slimības, viņas spēja pārvarēt vairākas infekcijas slimības, spēja pārvarēt sugu barjeru. Un šis ir tas cilvēces jautājums, kuru mēs mēģinām tā kā nu, nodrošināt vai ierobežot šo infekcijas slimību nonākšanu cilvēku populācijā. Mēs cenšamies aizsargāt cilvēkus no tā, ko mēs zinām, kas ir dzīvniekos. Mm-hmm. Un mēs zinām, ka tur ir šausmīgi daudz. Un mēs vēl tikai ar Covid esam nonākuši aizberga, pat ne virs kas, kā viņi nosauk, pīķī, mēs redzam pašu mazumiņu, īstenībā šausmīgi daudz infekciju slimību, par kurām mēs varētu runāt stundām un stundām. Bet, jā, tas cilvēces jautājums, man liekas, tas ir tas svarīgākais, ko mēs varam arī sabiedrībai dot, tā mūsu profesija, ko mēs dodam, bet arī ir psiholoģiski aspekti, protams, veterinārā medicīnā. Arī dzīvnieks jau ir kā ģimenes loceklis, un arī ģimenes loceklis jāārstē, un mēs droši vien negribam, ka mūsu kāds stubinieks saslims un nedodies nomirst. Nu, tad ir tas veterinārs ārsts, kas to dzīvnieku ārstē un mēģina atgriezt normālā vidē. Kāda tā situācija pie mums Latvijā ir? Es domāju, vairāk tādu mājdzīvnieku īpašnieki sako līdzi dzīvnieku higienai, veselībai? Ir dažādi, ir ļoti dažādi. Nu, ja mums būtu viss pavisam kārtībā, mums nebūtu dažādu kriminālu lietu par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem, netiktu dzīvnieki atsevināti, tā kā šeit ko darīt vēl ir šausmīgi daudz. Tāpēc arī tiesu veterāna medicīnā ir lauciņš, kur vēl pētīt un darboties. Un, jā, tiešām šo te gadījumu ir, viens gadījums jau ir par daudz, mums ir vairāk kā viens gadījums. Un tā situācija lēnām uzlabojās, bet viņa, es gribētu, lai viņa uzlabojās straujāk, lai cilvēks straujāk saprot, kāpēc tas ir jādara un kāpēc arī tā pati labturība, kāpēc viņa ir vajadzīga, kāpēc mēs nevaram ielikt, es nezinu, 5 strušus vienā kvadrātmetrā un brīnīties, kāpēc viņa mums slimo. Tie visi ir jautājumi, kuri lēnā garā cilvēkiem ir veterinārā ārstiem un arī sabiedrībai kopumā ir jāpieņem, jāsaprot un jāsaprot, ka dzīvnieks nav mašīna, kuru var šodien izslēgt un rītdien ieslēgt, un viņš turpinās ražot produkciju. Mm-hmm. Dzīvnieks ir dzīvnieks, viņš dzīvo, viņam ir savs cikls, dzīves cikls, viņam ir savs sākums un savs beigas. Nu, tas ir jāsaprot arī cilvēkiem, tas bērns, kad viņš ierauga to trusīti vai kaķēnu vai kucēnu kādā veikalā pieņemsim. Tas dzīvnieks šodien viņš ir maziņš, rītdien viņš jau būs liels, tad varbūt tas bērns vairs negribēs to dzīvnieku, tad viņš runā patversmē. Labi, ja viņš turpina dzīvot ar šo te bērnu kopā, bet nu, kaut ko tam dzīvniekam arī pienāks tas vecums un arī dzīvnieks kļūst slims un arī dzīvnieks būs jāārstē. Un tas viss prasa milzīgi īstenībā finansiālu ieguldījumus. Mums jāsaprot, vai vispār sabiedrība vai cilvēku vai ģimene, vai viņi var uzturēt šo te dzīvnieku, viņi var atļauties turēt dzīvnieku. Jo tas būtu nežēlīgi šādu te dzīvnieku pieredināt, un tā, ka viņš kļūst slims, viņu vienkārši izmest ārā. Jā. Sarunas noslēgumā es katram fakultātes dekānam jautāju, ja būtu jāpārkvalificējas un jāsāk studijas atkal no jauna, kura būtu
šobrīd tā izvēle, par kuru, par kurai, kurai fakultātei par labu? Kura varbūt ir tā nozera, kas vēl interesē tevi? Nu, man vispār stāsts ir, kā es līdz veterināru medicīnai nonācu, es gribēju par ārstu kļūt, bet tā dzīve iegriezās tā, ka es aizgāju veterināru medicīnu, sāku mācīties, jau Smiltenes tehnikumā pabeidzu kā veterināru ārstu asistents. Bet, ja man būtu jāstudē vēlreiz no sākums viennozīmīgi izvēlētos veterināru medicīnu, par to vispār jautājumu vairs nav. Jo šobrīd viņi ir savādāka jau? Viņi ir absolūti savādāk nekā viņi bija, tā kā es sāku viņu studēt. Bet, ja no citām fakultātēm ārpus veterināru medicīnas, ja man nebūtu iespēja vairs veterināru medicīnu studēt, es domāju, es izvēlētos vai nu informācijas tehnoloģijas fakultātē, jautājums vai programmēšanu, iespējams programmēšanu, jo tā ir tomēr, nu, tuvākos 20 gadus es paredzu, ka programmētājiem, ko darīt būs, tas par to šaubu nav. Un tas var noderēt arī veterināru medicīnu? Un tas ļoti noder veterināru medicīnu ārkārtīgi. Mm. Veterināru medicīna ir tāda joma, kur šīs te datoru tehnoloģijas ar vien vairāk un vairāk vajag, un tas ir arī īstumā tas lauciņš, kurā šīs te datoru tehnoloģijas izmēģināt. Šīs te dažādas iekārtas, tehnikas. Veterināru medicīna šajā ziņā ir tāds izmēģinājuma poligons. Mums ir sugas, iespējas, var piedzīt, pielāgot pie pēc, pēc sirds patikas. Tā ir, nu jā, tas ir viens. Un, protams, es domāju, arī pārtikas tehnoloģijas fakultāte, ja man būtu iespējas, es varu arī pārtikas tehnoloģijas fakultāte arī studēt un arī šeit par drošu pārtiku rūpētos ar tādu prizmu varbūt savādāk. Jo arī šeit, kā mēs redzam, arī Covid laikā pārtikas ražošana ir kritiski svarīga valsts, strateģiskās drošības nodrošināšanai. Tā, un līdz ar to šī te pārtikas ražošana ir vajadzīga, un man liekas, viņa ir pārāk nenovērtēta uz doto mirkli. Mm-hmm. Interesants jautājums. Vai veterināru medicīnas fakultātē var iestāties šīs fakultātes absolvents jau, kurš jau ir pabeidzis, vai var iestāties vēlreiz iziet tam visam cauri? Es šķēršļus neredzu. Es par to es domāju, es labprāt vēlreiz studētu, jo tā studija programma, kā viņa mainījās tajā laikā, kopš es jau strādāju fakultātē, ir tik radikāli, tas ir mainījies, tik būtiski, tas ir mainījies, ka es tagad ejot kopā ar studentiem cauri šim tā visam procesam, es saprotu, ka es jau lielu daļu vairs neatceros, iespējams, nesaprotu vairs, tāpēc, ka tās tehnoloģijas attīstās tiešām ļoti ātri. Un droši vien man būtu ļoti svētīgi iziet visu programmu no sākuma līdz beigām vēl vienu 6 gadus nolaust. Pas kādu nenāk. Kaspar, liels paldies par interesanto, ļoti interesanto sarunu. Līdz ar to noslēdzas atvērto durvi dienu tiešraides šeit no Latvijas Lauksaimniecības universitātes. Ar visām fakultātēm esam jūs iepazīstinājuši, atgādinu vēlreiz, visu tiešraižu ieraksti ir atrodami Latvijas Lauksaimniecības universitātes mājas lapā vai LLU Facebook profilā vai LMT straumē. Noteikti apskatiet tos vēlreiz vai padalieties ar tiem, ar draugiem un radiniekiem un paziņām. Izskatiet visus un tad izdariet izvēli, kura fakultāte tad ir jums piemērotākā un uzsāciet studijas Latvijas Lauksaimniecības universitātē. Novēlu, lai tas izdodas, es šīs 8 tiešraides pavisam noteikti izbaudīju, ar lielu interesi uzzināju daudz ko jaunu par šīm fakultātēm un tā galvenā atziņa, kas man personīgi ir palikusi, ir tas, ka aiz šiem te nosaukumiem ekonomika, veterināra medicīna, pārtikas tehnoloģija slēpjas tik ļoti plašas zināšanas un tie virzieni ir tik daudz, ka tur ir ko rakt. Rokam, lai aug stipra Latvija un lai jums veicas studijās.